Nu, jā. Saule spīd un lietus līst. Nu, kā jau Skotija. Bet man viss patīk. Gribējām ar Kristiānu šodien iet uz lielo kalnu. Bet laikam nekur neiesam šitādā laikā, bļiņ. Es taču pat neredzu, kas te notiek. Nu jā. Tur šie mājas otrā pusē ir varvīgs, no šitās pusē nekur nevar redzēt. Un kur vēl šitā ir ko, a? Un kur vēl tā ir?